nekāds liek vārdu apmaiņas, visu to jau. Vārds ir saistāvam, protams, arī tās vilka, kā visu mēs. Viņiem, tad viņš ir svēts prīks, un svēts! Četrinieks iet vaļā. Tu, brē, labi. Labi iet. Iet no rožas viss. Nu, te vari strādāt. Thank you.
smarī. O, jupi, tā būs. Tam ir tā parnā pilas. Jā. Tā skazāķi, kur ir. Nu, kā ir? Lauri, viss kārtībās, bet nefik tu dzīvot piespēlu tavu nūvi, tavu dājiem. Vēl, tu nezinu, ko tā ir uzreiz. Lai mīri, bet mēs to vārtam. Tā vārta gan arī grūt būs. Davai, davai, jāņi! Zonu, jau zonu, zonu zavidī! Metīs uz vārtiem. Jāsāk lādēt. Pa vārtu! Lādēt. Du lädde just för trappen. Vārtsargs ruķi ārā. Vārtsargs vienkārši vienkārši. Tā ir šis rezultāt uzsargs. Met! Vai tu ksiemet, ja? Давай, Vārtam. Jā,
pieci. Pati, nu tagad tagad tev jāiet. Man nav divas mērķi, tev jāiet. Vēdīši, ka prabīgi. Ar kājām Eduards strādā. Bet nav iekšās vairāk. Это нахуй. Sūdī gadā. Тебе уж не завтра. Подними ему клюшку. Что ты? Он положил ее, ему дадут пасты. Дергай вот эту клюшку. Все из твоей стороны, игрок, блядь. Дома кто? Какие по телевизору посмотришь, блядь? Спали, одна и та же ошибка, блядь. Не надо смотреть на того, у кого шайба. Это не твой край. У тебя есть свой игрок, который пасется, блядь. Первый вышли, первый.
Ďakujem, ďakujem. Bila by si. Dva. Dva. Zimne nejaký. Es domāju, ka būs tik traki, bet labi. Bet arī tik labi, nē. Čau, paim, paškīvi, drāk, paškīvi. Čau, paškīvi, drāk, paškīvi.